Re, viss ēters ir te! Spānijas zenītraķešu bateriju nesams uzlabos Latvijas pretgaisa aizsardzību, taču pilnīgai valsts teritorijas aizsardzībai no pretnieku raķetēm ar to nepietiks. Tā Spānijas lēmumu uz Latviju nosūtīt zenītraķešu bateriju un vēl apmēram 100 karavīru vērtē eksperti un plašāk Iļis Kozins sižetā. Pretgaisa aizsardzību var salīdzināt ar ķieģeļu mūri. Ja kādā vietā pietrūkst ķieģeļu, ievainojumi kļūst visi struktūra. Līdz šim Latvijas pretgaisa aizsardzības sistēma galvenokārt paļāvās uz tuvās darbības sistēmām RBS 70 un Stinger. Piemēram, Stinger spēja notriekt mērķus 5 km radiusā un aptuveni 4 km augstumā. Vājā vieta bija vidējās darbības pretgaisa aizsardzība, ko tuvākajā nākotnē stiprinās Spānijas nesams baterija. Tas nedaudz uzlabo pretgaisa aizsardzības kopējo pretgaisa aizsardzības sistēmu, bet tas noteikti nepadara pilnīgi visu Latviju drošu no gaisa triecieniem. Protams, līdz šim nav bijis tā, ka mums nekas nav bijis mūsu rīcībā. Tad NATO gaisa patrulēšanas programmas ietvaros šeit atrodas NATO bruņoto spēku iznīcinātāji. Un šajā ziņā nesams zenītraķešu iekārtas ir praktiskas, jo tajās var ielādēt raķetes, kas tiek izmantotas NATO populārākajos iznīcinātājos. Vienā palaidējā var ielādēt 6 raķetes. Baterijā parasti no 4 līdz 6 palaidējiem. Cik daudz palaidēju tiks atvests uz Latviju, to armija neatklāja. Kā vērtē Nacionālo bruņoto spēku gaisa spēku mācību centra komandieris Modris Kairišs, nesams atvešanu uz Latviju ir pretgaisa aizsardzības sistēmas caurumu lāpīšana. Tas, kas šobrīd pietiek ar to, ko mēs saņemam ar mūsu esošajiem tuvās darbības sistēmām, ar šiem spāņu papildinājumu, tad tas pietiek, lai šobrīd mēs aizsargātu valstī svarīgākos centrus un mums, teiksim, Latvijai svarīgāko mums kritisko infrastruktūru. Kairišs norādīja, ka Spānijas plāna atvest uz Latviju nesams bateriju pātrina to kursu, ko ir uzņēmusi Latvijas aizsardzības ministrija. Proti līdz 2025. Gadam tiek plānots pašiem iegādāties nesams baterijas. Cik daudz, tas pagaidām vēl nav zināms. Kā Latvijas televīzija ziņo iepriekš, minimālais nesams komplekts maksā no 150 miljoniem eiro. Savukārt aizsardzību no balistiskajām raķetēm varētu nodrošināt Patriot pretgaisa aizsardzības sistēmu, taču tās izmaksas ir mērāmas miljārdos eiro. Iļija Kozins, Latvijas televīzija.